tie ir 14 nelieli stāsti, neliela setīdes, ja, kas katra izkāpinās un aiziet līdz tādai kulminācijai. Ja, jo katrs stāsts ir sakāpināts, katrā ir savs konflikts, savu kulmināciju. Ja. Bet, protams, ir kopīgais viens sižets ja, par klasi. Ja. Un kas ir baigas arī, ko es gribētu uzsvērt, ka tu visi, nu, šī darba autori ir paši jaunieši, jā, 19 jauni cilvēki, kas nāca savām idejām ar saviem stāstiem, mēs viņus likām kopā, un tagad ir tapusi izrāde par to, un es domāju, ka tā būs aktuāla ne tikai vidusskolniekiem, es pat domāju, ka viņi ir aktuālāki tiem, kam ir 20 un pāri, paskatīties uz visu to laiku, jā, uz tiem tipāžiem, kas parasti ir, vai ne, kādi tā, klases dinamika, jā, redzēs, ieraudzīs gan sevi, gan citus klases biedrus bijušos vai tagad esošos tajā, un es domāju, spējas reflektēt par to laiku, un katrs paņems, es domāju, kaut ko savējo tajā. Bija uzdevums atnest idejas, domas, tātad novērojums par to, kāda ir klases biedri, kādi, jā, kaut kādas dzīves piedzīvotos, jā, stāstus, pēc iespējas sakāpinātākus, jā, un tad šo te visu ideju gūzmu apvīnājot, es uzrakstīju lugu, un nu, tad to arī mēs iestudējām. Un jāpaliek tur, kur mūs izlaiž. Ja jau bija, mums ierodas pakaļ kāds no turismu kompānijas. What the fuck, mēs esam reāli piekāsti. Turismu kompānijas salāks viss mūsu mākslu un aizlaidās. Šoferim bija licence. Es tāpēc pārbaudīju. Viss ir samaksāts un sarunāts. Man ir līgums slovā. Turis priekš ir pilsēta. Mēs varētu doties tur un uztaisīt rītību balī. Es iet? Es vienkārši gribu, lai jūs zinat, ka es redzu personību ar šīs sabiedrības uzspiestās maskas. Un varbūt tagad ir īstais brīdis, kad mēs varam iepazīties kā lieli cilvēki. Nē, es par jums parūpēšos. Vai ir kas tāds, ko tu vēlies? Tev vēl ir? Kas tu? Tev bija somā. Kas bija? Tu pats zini. Es tagad neesmu teikusi, ka viņa ir mana labākā draudzene. Labāk, nu. Netais tagad ir drāma. Gaši
skolas to jāku parādus tev tur ir. Man ir savas tiesības. Patrīci, nu pasaki, ka tu tās netīšām paņēmi un atdod atpakaļ, lai mēs ātrāk par mieru klubu. Es zināju, ka tā notiks, es taču teicu, ka tā kādreiz atvedīsies. Vika, varbūt viņa tiešām ko nav nosvērus. Es pati redzēju, kā viņa tās smaržas paņēma un iebāzu savu kabatā. Čo? Man gruči! Vai tie ir reāli galā, vici? Čuvāk! Naudas! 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 Vici! Notiek ir vēl! Vici! Paskaties! Paskaties, ko reizāk! Paskaties! Vici, tās tāks apples! Divas stundas maksā! Vismaz! Čumāk! Tu ko teiktu? Nejauti vērst vai ārmu? Veci, viņš teica, ka viņa māja ir arī mūsējā. Bērna teica, vācīt! Karls nebūs dzīvot ar saviem jauniem draugiem. Yeah, sexy dance! Tu varētu kaut kā citādāk! Man nav vērsti! Es esmu grupas ideja ģenerātors. Es vienam izdomāju grupas nosaukumu. Bet kurš izveidoja grupu? Roberts! Dāvi, tu nevienu no idejām neaizvedīs galā. Tu proti tikai runāt, bet reāli neko nedara lietas labā. Kas tev lēcies? Tikai tāpēc, ka pārcināt tevi kopā aiziet to, lai tu esi tā kā būtu mēnešu reizes. Pubertāte uznākusi, jā? Es tev esmu teikusi, ka man vajag laiku. Dāc, saprotu, ka mums man bija seks jau 3 mēnešus? Mēs esam kopā vai kā? Tu nesaproti, ka mums ir pazudis kontakts? Nu kā tev kontakts? Tu par mani vispār neinteresējies. Tu nejautā, kā man iet, ko es vēlos. Un ko tu tādu vēlies? Tas nav kā pašsaprotami. Es vēlētos dzēriem, piemēram. Un kā lai es to izzīlēju? Tu man esi teikusi? Nē! Kaut ko, kas es galvā izdomāju, ka man bēži būtu tas kaut kā jāzina. Bet vai tad es neesmu tava meitene? Dāvi, man tev vairs nav ko teikt. Koš, un tagad to ar mani nerunās, ja? Zini, ko tev vajag? Es tev pateikšu. Seksu tev beidzot vajag! Izbeidz! Tā kā tāds nogribējies pussaudz! Nu tad pasaki, ko tu gribi no manis dzirdēt? Ir 4 nakti. Kurš mūs pestīs ārā no šiem mēsliem? Es domāju tā paši, ko es? Ev! Es biju domājis pārdot Viktorijas telefonu kaut kādā Lombardā. Ja viņu paņēma asanās, kurš pirms blokā ar telefonu? Labāk ēdīt, lai vietiņu nespēc. Mēs taču nevaram atstāt Viku tolotē. Tā varam padomāt? Nē, varam gan. Kā ar vietiņu? Viņai visu liku samaksāt. Tad ir pirms? Selfies. Labi, parādam tos uz skēmus. Šeit ir mans mātas senču līnija. Viņa jau 4. Paudzē dzīvo Latvijā. Īstenībā ir pat liela iespējamība, ka mēs ar tevi esam attālas radinītas. Uz otras rokas man ir tēva senču līnija. Es par viņu daudz ko vēl nezinu. Nē, nu, es jūs krievus točina nesaprotu. Tipa no sākuma izlaikties baigie labie, ja tipa būs baigāk tautas sadraudzība. Stolties aizstāvēt visu sapot no krievu baroniem līdz pat latviešu nabaga zemniekiem. Baiet laiks, jūs ievēlē, jūs saptāvu 1. Miljonu. Uzdažat tāču jūrmalā, nosponsorēt jaunā Vilni. A tad, kad jūs esi švarnika aizvedu stiesa zāli un pajautā, kur ir bablo, ar jūs neko nezināt. Un tad paiet laiks, jums kaut kas iesāks. Jūs aizvedat uz slimnīcu.
Un tad jūs nezin, kur nozūdat. Zana, izkāp ārā no savas komforta zonas,
citādi pirms visiem laikiem baidīsies pati no savas ēnas! Ak, uzdrīnāt! Paliec un piespied! Ja tev paši... Pierādi, ka tu vari sevi pārlauc! Ja tev pašam nav ko bailes zaudēt, tad lec, ko gribi! Es netaisos noskatīties, kā tu dari sev pāri! Skolotāji, mums vajadzētu mācīt kādu dzīvi. Mums vajag to reālo dzīves skolu. Es nezinu, man liekas, tas ir pārējais. Kā tev liekas, Aļi? Kura kāda gribies pudelē? Patiesīgi vai viss? Patiesīgi. Aļi, nē, es gribu riski. Izveicināt mani. Aļi, nosūtiet mums abus. Ko? Abus divus? Man dzirdēju. Es taču nevaru. Jūs ir mani skolē. Nē, mēs nesam. Nu, vairs nāk. Aļi, es apēdēju. Klasē mēs braucām visi uz Amsterdamu ar klasi, bet mums tik trakni tie notikumi nerisinājās. Ļoti sen jau bija interesi par teatru, bet tagad nebija reāli darbojies teatru jomā. Un tas, es domāju, ka es vēl to sāku iet, un Jelgavas vienos teatrs likās ļoti interesants, un es atnācu pie režisora Riharda. Viņš man uzņēma, un viņš iedod to lomu. Es personīgi nebiju viens no tiem, kurš palīdzēja to lomu, bet viņš iedalīja man lomu, kuru man bija ļoti viegli, tā teikt. Nu, un viņa jūtās labi, un es varēju sadzīvot savu tēlu, un tāpēc man patīk spēlēt. Kad radījām šīs skaistās idejas, apspriežoties mums bija vairāki mēģinājumi, kuros mēs kopā radījām visas šīs idejas, salikām, kā teikt, uz galda, un tad tādā veidā arī radījām šo izmēru. Un es esmu iemīlējies savā skolotāja Airitā, jo viņa ir patiesi tā kā simpātiska un jauka, un viņa gudra un pareizi. Tieši viss tā sakrīt tā mana vecāka audzināšana, kā viņi mani audzināja, un Airitas raksturs sakrīt tā, ka es viņā beigās iemīlējos. Un es, man vecāki, man visi mani bērnību ir audzinājuši pareizi, un tādēļ tas ir tas iemesls, kāpēc man liekas, ka uzreiz pēc skolas beigšanas ir jāprecās. Jā, starp citu ļoti daudz mācāties vidusskolā var bieži sastapt šādas situācijas, kāds mēs spēlējām uz skatuves.